Gads jānoslēdz skaisti. Ar šādu atziņu madonieši svin Ziemassvētkus un sagaida jauno gadu, pārvēršot pilsētas priežu kalnu maģiskā ziemas pasaku parkā. Bet tā smuki viss ļoti tā izdomāts. Šitās gaismiņas no augšas jau dod nu, tādu foršu iespaidu, tādu uzreiz Ziemassvētki liekas, tūlīt jau būs. Ko var redzēt, aiziet paskatīties, jo tīpaši bērniem, kas visvairāk patīk. Tas ir tā kā šobrīd šajā laikā kaut kāds gaismas stariņš, kaut kas pozitīvs ģimeniski atnākt un pabaldīt, tas ir nenovērtējumi šobrīd, jā. Protams, ka skaisti uzreiz svētku noskaņa, arī pagājušajā gadā bija šeit, nu, teiksim, gaismas tās instalācijas, šogad kaut kas savādāk. Ļoti priecājos, ka Madonā ir šādas gaismas instalācijas un pasākums, un man šķiet, ka tas ir daudz vērtīgāk un daudz foršāk nekā salūdus 10 minūtes. Šo var izbaudīt vairāk cilvēki ar bērniem, ģimenes, foršāks kopā būšanas laiks. Ja arī atbrauc kāds ciemos, tad ir tāda opcija kaut kur iziet ārā no mājas un kaut kur pastaigāties un pabaudīt šitādas gaismiņas. Nav daudz vietas Latvijā, kur vispār, manuprāt, notiek tāda gaisma šovi. Un vēl trīs dienas pēc kārtas. Svētku garšu un īpašas dāvaniņas nu pat madonieši meklēja par tradīciju kļūšajā Ziemassvētku sajūtu tirdziņā, taču gada nogali Madonas novada pašvaldība aicina pavadīt izgreznotajā priežu kalnā. Lai arī mums ir bijis šis gads smags, karš Ukrainā ir atstājis savus nospiedumus ekonomikā ļoti dziļus, un mēs esam šogad taupījuši, bet ir tādas lietas, ko iedzīvotājiem nevar nozagt. Nu, mēs nebūsim griņš un Ziemassvētkus iedzīvotājiem nenozagsim, un tāpēc šeit pilsētas priežu kalniņā ir atkal multimēdiju priekšnesums, skan pasakas, šodien atklāšanā skan dzīvā mūzika. Mēs priecājamies un ceram, ka mūsu lietcilvēki arī priecājas un gūst pozitīvas emocijas. Un emocijas šeit patiešām ir jaušamas. Arī svētku sajūta, kas kādam nu pat tikai rodas, bet citam jau atnākusi. Šogad laikam ir vairāk jau nekā citus gadus, jo tas sniegs ir bišķiņ gaišāks. Uz savu te mazajiem visādi Ziemassvētku pasākumi beidzot atkal ir un tāpēc ir arī tas viss. Nu, ir īstenībā. Vakar mēs bijām pēc eglītes izrotāju, man liekas, nu, ja pats to vēlas, tad arī tā sajūta rodas. Man ir ļoti svētku sajūta, īpaši šogad. Mēs paši viņu apkārt neradīsim, tad viņi arī nebūs. Ir ļoti daudz jādara pašiem, lai kaut kas būtu, jo nekas tāpat vien pie mums nenāk. Atstiņās prieks, satrauktas sirds, atstiņās prieks, satrauktas sirds, eglītē bīt. Tur bija atmosfēra, Ziemassvētku noskaņa, jauka cilvēki, apkārt šā labāk var vēlēties. Te var noķert, mēs te ķēram sajūtas. Viss forši, mēs uz to pārsteigumu nācām. Un ir? Ir, jā, ir. Man ir svētku noskaņa. Ar puišiem šodien visu dienu esmu tūrē, un šis pasākums ir, kur mēs paši sasmeļamies svētku noskaņu un pozitīvas emocijas visam gadam uz priekšu. Un jebkuriem svētkiem svētku sajūtai pašam sirdīm. Pasmaidi un sirds gaiša kļūs, un tad jau arī viss pārējais būs labi. Jāpiebilst, ka multimediālais gaismu šovs madoniešus un pilsētas viesus priecēs ik vakaru līdz pat gada nogalei. Un arī jauno gadu visi tiek aicināti sagaidīt kopā un priežu kalniņā. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.